dancing wizard Shrek 3 in real life. Evo, pasties, viņš grib, lai mēs taisam to challenge. Nopietni. Mums būs Bean Basile. Protams, nokavējam, jo viss trends ir garām ar Bean Basile, bet nu nekas. Labāk kā kaut kad nekā nekad. Tā kad skaries, mums ir daļa viena, no viena video aizies vēl viens video, kur...